And now, dear friends, please welcome on the ice, representing Latvia, Diana Nikitina. Daislidotāja Diana Nikitina janvārī debitēja Eiropas čempionātā Maskavā. Dienvidkorejā viņa piedalās savās pirmajās olimpiskajās spēlēs. 17-gadīgā vidusskolniece uzsver, ka piedalīšanās PISA 2018 pētījumā arī ir sacensības. Šajā gadījumā gan lielāka nozīme nevis fiziskai sagatavotībai, bet tieši motivācijai, spējai domāt un koncentrēties. Tu visu laiku mācies un visu laiku kaut ko lasi un tu gatavojies priekš tiem testiem. Tā mums arī notiek uz ledus. Mēs gatavojamies katru dienu, mēs taisam treniņus un pēc tam mēs braucam uz sacensībām un mēs rādam to, ko mēs taisiem uz treniņiem. Viņam ir tas pats, bet tikai ar galvu. 11. Klases skolniece Diana Nikitina piebilda, ka tas ir liels gods olimpiādai startēt zem savas valsts karoga. PISA 2018 programma Latvijā sāksies marta beigās. Pētījumā skolēni netiks vērtēti individuāli. Atbildes apkopos, lai aprēķinātu dalībvalstu izglītības sistēmas vidējos rādītājus. PISA rezultāti nav tikai valstu reitings, bet parāda, cik efektīgi izglītības sistēmas sagatavo savus skolēnus tālākām studijām un darbam.